Viņa sauca Aija, un manuprāt, viņa bija ļoti burvīgs cilvēks, un man viņa bija kā piemērs. Es vienmēr, katru reizi, kad man kaut kas dzīvē bija neskaidrs, viņa bija pirmais, pie kā es vērsos, un tā kā labākā draudzene. Lauras mammai Aijai bija tikai 61 gads, kad viņa mira. Tas notika Stradiņos, kur viņa nonāca ar lielām sāpēm vēderā. Mammai bija arī reta ģenētiska muskuļu saslimšana. Glābjošas operācijas iznākums nebija paredzams. Pati vairs nevarēja paelpot un bija bail, ka pēc operācijas mamma palikt uz mūžu elpinām ar aparātu. Tālākos notikumus Laura apraksta savā Facebook kontā, stāstot, ar kādu attieksmi saskārusies. Abas ar māsu centās mammai būt blakus katru dienu. Personāli tas tracinājis, jo viņas lūdz gan nomainīt urīna katetru, kad tas sagādāja sāpes, gan citu skābekļa masku, kad mamma smaka. Rupja attieksme, tāda acu bolīšana visu laiku. Bet kas to darīja? Medmāsas, sanitāri, bija pat viena sanitāra, kas tā kā pārmeta, ko jūs te sēžat tikai pie gultas, paņemiet, izmazgājiet viņai matus, apkopiet viņu un tā, ko jūs te sēžat, vienkārši turat viņai rociņu. Un to meitas darīja. Izmazgāja mammai matus, iztīrīja ādas krokas, taču nomainīt skābekļa iekārtu nemācēja. Un es viņām saku, bet viņš nestrādā, viņai skābekļa saturācija krīt, un zem tā 80 es laiku turās un uz augšu nekāp, viņa smoka, viņa arī tiešām smaka, viņa rauj pēc elpas un nevar. Tieši šajā epizodē meitas sāk ierakstīt sarunas, jo saprata, ka tas būs vienīgais pierādījums par aprūpi. Es visu slimnīcu vienārsti, man ir augstu šeit, no visām pacienta nodrinām. Es neesmu... Tā ir mana slima? Manai mātē ir slikti, tā ir mana vērķina, kas... Nav runa, kāds pārstāvs, ko vien, kā man vērķina? Es nevaru atgādāt, kas nestādā šajā nodrinā. Viņš smoka, viņam ļoti sāk, viņš kliedz no sāpēm un tā. Mēs ejam lūgt palīdzību, un viņa tā kā netiek sniegta. Lai cilvēki cīnās par saviem mīļajiem, lai neatstāja un neklusē. Pacientu tiesību likums nosaka to, ka cilvēks ir pelnījis cieņpilnu attieksmi, neatkarīgi no tā, vai viņš ir ārstējams vai nav ārstējams. Vienalga viņam ir jāpalīdz, cik vien ir iespējams, ir jāpalīdz. Pēdējā mammas dzīves dienā bija cits ārsts. Pirmais, kurš godīgi izstāstīja, ka palīdzēt vairs nevar, tikai atvieglot ciešanas. Beidzot mammai ievadīts morfijas, viņa no bailēm vairs neraudāja. Tagad lūgumu izvērtēt šo aprūpi saņēmusi gan Stradiņa slimnīca, gan veselības inspekcija. Es noteikti gribētu iesākumā sākt ar atvainošanos un līdzjūtību pacientu ģimenei. Jo, manuprāt, tas ir viss svarīgākais, kas mums ir jānodrošina komunikācija ar pacientiem. Slimnīcā vērtēs katra iesaistītā darbinieka rīcību. Izvērtēšanas laikā mēs pievērsīsim uzmanību gan aprūpes, gan ārstniecības aspektiem. To, ka iejūtība ir tikpat svarīga, cik zāles, uzsver arī slimnīcas galvenā māsa, kura vērtēs padoto darbu. Kur tad paliek tā empātija, kāpēc viņas nav? Jā, tas ir labs jautājums, ko reizēm es arī uzdodu. Gan kolēģiem, gan sev, ko tad jūs šeit darat? Jo jūs strādājat ar cilvēkiem, ar slimiem cilvēkiem, kuriem sāp, kuriem ir ciešanas. Man ļoti, ļoti žēl pirmkārt par pašu pacientu un arī par ģimeni, ka viņiem bija jāiziet cauri šādai pieredzei. Tam tā nevajadzētu būt un tam tā nav jānotiek. Un centīsimies, darīsim visu, lai tā nākotnē nenotiktu. Arī pacientu tiesību likums liek tieši iestādes vadītājam sastādīt plānu, kādā veidā tiek iedzīvinātas šīs tiesības un kā tās ievēro. Aija Kīnskas, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.